nedeljom. Biku. Pasak tavaj. Ne, vēl. To tur. Tā vīnoga vai kas tā ir? Es nezinu, kaut kādu teicu. Kur? Tā mandela, nē, kaut kādu teicu. Datele. Tas ir vēl kādu. Es interviju ņem. Kādu? Sporta centra interviju. Hedī, ko jūs darīsiet nākošu sezonu? Gulēšu. Kur? Ar ko? Plaukstiņa kundi. Kādas likmes ir uz NHL draftu? Vai tiksiet? Netikšu. Nu, ko tu tur pilnēji? Viņš šobrīd izdzēra proteīnu dzērienu. Kas nav proteīns? Kas tad tas ir? Pre-workout. Ko jūs šobrīd lietojat? Steroīdus? Neko es neļauju. Tabletes? Nē. Ēdat rupmaizi? Bet trakums ar viņiem. Jums ir trakums ērga? Jā. Tā ir kā ēdās, bet zandels ne, vai kāds ir teicis, neatcerot. Nē, nē, bet pats labākais ir šeit. Viņš ir spēlējis elektriskajos zušos. Nedirs. Nu, Florida zutis viņš ir viņam vārds. Redzē, Florida zuši. Navējoši spēlētājs. Vanagas, ble. Nē, rekvāna atziņš, bet Bosoņu ir blēkā. Nē, iedvēstāt no interviju. Nē, man interviju nevajag dot. Bez komentāriem saucās. Kad būs interviju ar Apple? Vai dēdies? Vai Mangalīts ir jūsu sponsors? Jā. Oho, cik jums jums maksā? Dod dzert visu laiku. Kur jūs šobrīd iesiet? Nezinu, pasaulīties. Neiesiet zāli pīpēt? Tādas lietas. O, es atvienojos, vai neiesiet uz zāli? Zāli es iežu, bet tādas lietas. Tiešām? Nē. Var atlūdzu parādīt, kur atrodas ziemeļi? Es atvienu, es neredzēju, var atlūdzu vēlreiz? Nē. Labi, labi. Uzredzēšanos, uzdrīz tikšanos. Visu labi.